Tad, kad es saņēmu uzdevumu, proti, kad jāveido izstāde par Džeimsu Kūmi, tad man bija uzreiz skaidrs, ka es vēlos veidot par Džeimsa personību. Un, protams, ka tas stāsts nav tikai par Džeimsa personību, bet arī par jebkuru radošu personu, kas ikdienā saskarās ar šo te konfliktu starp privāto un publisko, un kā tas viss sadzīvoja, īpaši ņemot vērā kaut kādu sociālo-politisko kontekstu. Un iekļaušanos kaut kādos noteiktos rāmjos. Un, protams, tas ir reizē stāsts arī par vēsturi kopumā, par to, kā tā tiek veidota, kā ar to tiek manipulēts. Un man šis formāts, kādus izvēlējos, proti, šis te memoriālā dzīvokļa formāts, bija visatbilstošākais, lai to varētu īstenot. Un tas lielā mērā, protams, saistās arī ar manu kā mākslinieka interesi, lielā mērā par Latvijas identitāti un par padomju mantojuma ietekmi un sekām kaut kādā ziņā arī šodienas sabiedrībā. Nu, pamatā tas sastāv pirmkārt, protams, no fotogrāfijām, kas ir ņemtas no arhīvu materiāliem, kurā parādās šīs divi virzieni. Viens ir šīs mākslinieces, savā ziņā varētu teikt, politiskā karjera, un otrs ir šī privātā dzīve. Un tad, protams, tas tiek tādā ziņā izspēlēts tādā iedomātā, tipiskā padomju dzīvokļa interjerā. Protams, ka droši vien, ka daudz memoriālie dzīvokļi nav jau veidoti, nevienmēr tas galdiņš vai tas dīvāns ir patiešām tas, uz kura šis cilvēks gulēja. Tas drīzāk arī ir jautājums, kādu tēlu mēs veidojam. Tā kā, īsumā, jā, tās tik lietas salasītas, ko viņas var salasīt, vai no sludinājumiem, vai no kāda mājās. Un tik šī telpa atļauj, tur arī došu kaut kādu savu ierobežojumu, cik tu vari patiesībā radīt to iespēju, bet es domāju, ka tas izdevās un lielā mērā arī tādēļ, ka arī pati ideja par šo te konteineru došu vien ir, ka tā ir maza daļa no kaut kā lielāka un ka tur varētu būt arī šī te nepabeigtības sajūta. Vienā daļa fotogrāfija mēs varam redzēt Džeimsa Kūmi dažādās sabiedriskās aktivitātēs vai tās ir izstāžu atklāšanas, vai tas ir Latvijas Mākslinieku savienības delegātu zieda nolikšana pie Ļeņina pieminekļa, vai tas ir Radošo savienību kongress, kurā viņi uzstājas ar došanu kaut kādu lasījumu vai ziņojumu. Šīs visas fotogrāfijas kaut kādā ziņā apliecina droši vien un iezīmē viņu kā pietiekoši nozīmīgu personāžu padomju Latvijas tādā kultūras dzīvē. Un tad ir vēl viena fotogrāfija, kurā mēs redzam viņu jau tādā mājas vidē kopā ar savu vīru. Tur apkārt ir vide, kas kaut kādā ziņā arī raksturo telpu, kurā viņi dzīvo. Un tad ir vēl šis centrālais elements, kurā ir viņas glezna ar šo te tautameiti, kas ir no vienas puses vistipiskākais viņas motīvs, un no otras puses arī tautameiti. Mēs varam interpretēt ļoti dažādi, gan kā latviskas identitātes simbolu, bet reizē, protams, ka šo simbolu arī ļoti veiksmīgi izmantoja arī padomju ideoloģija, ka vienlīdz veiksmīgi tauta meita tiek izmantota dažās ideoloģijās. Gluži tāpat, kā arī dažādi personāži tiek izmantoti vienlīdz veiksmīgi dažādās ideoloģijās. Es domāju, Jānis Rainis ir tipiskākais piemērs, ko mēs varbūt šogad īpaši atzīmējam. Viņš ir bijis visos laikos vienlīdz veiksmīgi izmantots. Ir svarīgi, es domāju, novērtēt arī cilvēks, kamēr viņi vēl ir starp mums, jo pārsvarā jau tas notiekās, kad viņi ir aizgājuši, un nevienmēr ir tad notiekās, jo tas jau bieži vien ir, ja tu pats sev to asti necēlis, arī cits tev necēlis, un tas ir atkarīgs, kas ir tie cilvēki, kuriem paliek tos mantojums. Es neteikšu, ka viņš īpaši bija mēģinājis. Viņš varbūt bija paņēmis ne no manas mākslas, bet tā kā vairāk no tā laikmeta, kurā es biju darbojusies, tas ir no tipiskā padomju laikmeta, to, kā mēs, viņš pieskārās arī, kāda tā mūsu iekšpuse bija ar vienu to attēlu, bet viņš parādīja tipiski padomju laika dzīvošanu. Diezgan interesanti bija tas tīri ārējais, ko mēs darījām. Tā ir tā, tas, zinām, tā,
kolaboracionisma tēma, ko viņš bija parādījis. Lūk, tādi jūs bijāt, un tur neko nevar darīt. Foto ir liecība par to. Jūs valdībai rādījāt izstādes. Nu, tur gan apakšā ir gara tēma, bet to nu, viņš apcerējis nebija. Kādēļ mēs to darījām, kā mēs to panācām, ko mēs par to izcīnījām, bet tas vienalga. Šā vai tā viņš faktu kā faktu parādīja, tā tas bija. Jūs sadarbojāties. Otrs bija attēls pie Ļeņina pieminekļa. Jā, mēs gājām, mums vajadzēja iet, tas bija obligāti tādā un tādā tur dienā nolikt ziedus pie Ļeņina. Nu, tur varētu veselu stāstu vēl stāstīt, atkal savukārt kontroversāli, bet, nu, bet tā tas arī bija. Bet trešo tev viņš bija parādījis, es nezinu, kā viņš to sevi apcerēja, bet tas bija absolūti saturiski trāpīgi. Viņš parādīja attēlu te pat manā darbnīcā vienu nostūri, kur es ar savu vīru, tur ir Ķēniņa Dāvida skulptūra, tāds no izpostītas baznīcas kanceles balsts, un mēs ar Ojāru, tā sakot, ar manu vīru, savā ziloņkaula tornī, ko mēs paši radījām, paši uzcēlām, nost no šīs te īstenības.